Re, viss ēters ir te! Rīgas doma šodien pieņēma lēmumu sākt ievērojami taupīt energoresursus. Zemāka gaisa temperatūra skolās un stundu diennakti izslēgts ielu apgaismojums, ļaušot mazināt patēriņu par 15%. Pēc pirmajiem aprēķiniem tas ļautu ietaupīt ap 10 miljoniem eiro. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Energoresursu cenu kāpums tieši redzams rēķinos, kurus apmaksā Rīgas pašvaldība. 2021. Gadā elektrības un gāzes patēriņš Rīgas budžetu samazināja par 23 miljoniem. Pašreizējās prognozes liecina, ka šogad būs jāšķirs no 75 miljoniem eiro, lai samaksātu rēķinus, norāda Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Daži taupības pasākumi Rīgā jau sākti, bet tagad tie būs daudz plašāki. Ja pirmais mans rīkojums vairāk skāra pašvaldības iestādes un attiecīgi arī pašvaldības darbiniekus, tad šīs dienas rīkojums, kurš tiks parakstīts, jau skar publisko ārtelpu, tātad Rīgas iedzīvotājs. Taupīts tiks pašvaldības iestādēs skolās un ar ielu apgaismojumu izslēgšanu, lai dielu apgaismojumam samazinās spilgtumu, un naktīs no 3 līdz 4 apgaismojumu izslēgs pilnībā. Plānots nomainīt vairāk nekā 1700 gaismekļu pret LED gaismekļiem, lai arī tiem varētu samazināt spilgtumu. Apgaismojums tiks samazināts arī lielajos Rīgas sporta laukumos. No pusnakts tumsā ieslīgs arī pieminekļi. Lai to izdarītu, mums būs visās vietās jāuzstāda astronomiskie pulksteņi. Taču tas atmaksāsies nepilna gada laikā. Domē uzsver, ka krustojumu un gājēju pārejas taupības pasākumos necietīs. Pašvaldību un mācību iestādēs gaisa temperatūra nepārsniegs 20,5 grādus. Pēc mācību perioda, pēc stundu beigām līdz samazinām par 2,5 grādiem, jo notiek ārpus klases aktivitātes, sporta zāles ir noslogotas, un tad pēc pulkstens desmitiem, ja atbilstoši, ja kādā skolā tas ir ilgāks periods, tad samazinām šo te nakts režīmu par 4 grādiem no sākotnējās temperatūras. Bet pašvaldība iestādēs gaisa temperatūru samazinās tūlīt pēc darba laika beigām. Naktīs tiks izslēgt arī fasādes apgaismojumu un citi dekoratīvie gaismekļi. Pašvaldības policija gan aicina neizslēgt apgaismojumu vietās, uz kurām bieži tiek saņemt izsaukumu par likumu pārkāpumiem. Tur pagaidām būs tikpat spoži kā līdz šim. Domē norāda, ja cenu kāpums turpināsies, taupības pasākums visticamāk nāksies paplašināt. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.